Labdien visiem! Paldies par jūsu iesūtītiem jautājumiem. Paldies katram cilvēkam, kurš mūs atbalsta. Šodien mums arī cilvēks ir iesūtījis jautājumu, uz ko mēs centīsimies pēc rakstiem atbildēt. Jēzus teica, manas avis dzird manu balsi, es tās pazīstu un viņas man seko. Bet kā nesajaukt Dieva balsi ar savām iekšējām sajūtām? Kā 100% zināt, ka tas ir no Dieva? Viens no variantiem saprotu, ka atnāk sirdī kāds Bībeles pants. Tas ir viens, kā Dievs runā, bet kā Dieva balsi nesajaukt ar sajūtām? Paldies par jūsu jautājumiem. Sūtiet jautājumus. Tas ir svētīgi, ka mēs varam atbildēt uz to, kas šodien tiešām ir jūsu sirdīs. Pēc savām domām, no tā, ko esam piedzīvojis, es saprotu, ka to balsi mēs mācamies dzirdēt. Un tas cilvēks, kurš ir tuvās attiecībās ar Dievu, tad viņš meklē viņu, viņš grib dzirdēt viņu, viņš viņam to par to saka Dievs. Tu esi teicis, ka tavas avis dzird tavu balsi. Dievs, es esmu tava avis. Bet es tavu balsi tā kā, es nesaprotu, vai tu tas runā uz manas sirdi, vai es to pats no sevis esmu izdomājis. Es tev ļoti lūdzu palīdz man līdzīgi kā Samuēlam. Samuēls nezināja Dievu balsi, bet Dievs sāka uz viņu runāt. Viņš no sākuma nesaprata, viņš domāja, ka tas ir Ēlis, kas uz viņu runā naktī. Viņš gāja pie tā priestera, viņš saka, nu, tu mani sauc, viņš saka, es tev nesaucu, ej atpakaļ. Un tad, kad tev ir tas, kas sauks, beigās viņš saprata Ēlis, priesteris, kad viņu Dievs sāka saukt šo jaunekli. Un tad viņš saka, kad tad pasaka tas, kas tevi sauc, kad tavs runā kungs, jo tavs kalps tagad klausās. Tāpēc mums ir jāvēlās, Dievs runā uz mani, es klausīšos. Es ne tikai klausīšos, bet es gribu arī piepildīt to, ko tu man saki. Tāpēc tas ir līdzīgi kā cilvēki, kuri daudz laiku pavada automehāniķi, piemēram, ar motoru. Viņi ar laiku dzird, kad motorā kaut kas nav kārtībā. Viņi dzird, kā viņš strādā. Viņi var pateikt, tas un tas tev ir tur jau izdilis. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi daudz laiku pavadīšu ar to motoru. Bībelē teiks, pārbaudiet, kas tam kungam ir patīkams. Pārbaudiet. Tāpēc mēs varam pārbaudīt, tas ir no manis vai tas ir tomēr no Dieva. Pirmkārt, protams, mēs pārbaudām pēc rakstiem. Dievs nu, nevar runāt uz tavu sirdi pretēji tam, ko viņš ir teicis vārdā. Uzreiz anulējam. Nevar būt. Tas ir tavējais, tas ir tavs miesiskais. Dievs nekad negribēja, lai tur tagad tu paņemtu atriebtu, izdarītu kaut ko ļaunu tam cilvēku. Man ir sirdī. Laikam Dievs man tagad saka aiziet un viņam mašīnu tur sadedzini. Atriep viņam. Nu, nekad tas nebūs. Tā ir tavu miesiskā, pat sātniskā balsts tevi runā. Bet ir lietas, ka tu jūti tādu patstāvīgu pamudinājumu. Tu dod pauzi, tad laiks, ja tā apzīmējam, laiks. Vajadzīgs ir laiks, lai atšķir, tas ir Dievs vai tas esmu es. Tad tu lūdz Dievam. Dievs, man nāk šīs domas, man nāk šī vēlme. Varbūt to esmu pats izdomājis. Dievs, es esmu cilvēks, bet es tev ļoti lūdzu, lai tiešām es varētu atšķirt, lai es varētu nekļūdīties. Tāpēc, ja tas nav no tevis sagrauj, noņem to prom no manis. Un iet laiks, un tev iet pamudinājums. Un vēl stiprāks pamudinājums. Saprot, svētais gads, viņš runā. Bet tad, kad mēs zinām, ka viņš runā, un mēs esam stūrgalvīgi pret šo balsi, šī balsi paliek arvien klusāka. Tāpēc, ka mēs pretojamies. Mēs atzīstam, Dievs man aicina. Bet tas nav komfortabli, tas ir bīstams. Reiz uz to, ko Dievs mūs aicina, kā Jēzus nāc Pēterim. Protams, Pēteris saka, ja tas esi tu, tad es gribu arī iet. Nu, viņš, tad Jēzus saka, nāc. Un viņš tanī visā vētrā sadzirdēja, ka tas ir Jēzus. Viņš sadzirdēja viņu balsi, zināja, ka tas ir Jēzus. Un tāpēc viņš varēja iet uz šo risku. Bet daudzi mēs negribēja uz tādu risku. Tāpēc, ka būs jāatstā iespējams tas, ko tu ilgus gadus biji, varbūt krājis. Tāpēc, ka Dievs saka, viss, es tagad tev uzvedu uz jaunu līmeni. Tas tev tagad traucēs, pie kā tu tagad turies. Tas tev būs jāatstāja, tā kā arī Abrahāmam, izēj no Hūras. Un ej uz turienes, kurien pat nezinu. Bet kā es tašu ilgu gadu, tur man tēva dzīvojuši, man tur viss ir iedzīvie ir. Dievs saka, atstāja, un ej, kus kurieni, es tev norādīšu. Un tas ir ticības līmenis. Un tad, ja cilvēks tomēr saka, es gribu Dievs, es slāpu, maidzīgi atbildi, es nezinu, varbūt Dievs esmu kaut ko pats izdomājis, varbūt tas vienkārši mana kārība kaut kāda. Dievs, es negribu neko no sevis. Ja tas nav no tevis, tas tev nepagodinās, lai tas ir sagrauts.
Ja tas ir tas pat, ko mana miesa grib, mēs zinām, ka miesa neiemanto debesu valsti, viņa neko pilnīgi nevar iegūt, tad mēs tā arī Dievam sakam, tad lai tas vienkārši ir kā bloķis un nekas neizdodas. Bet tu jūti, ka spēcīgāk, tomēr ir pamudinājums. Dievs virza tavu sirdi, varbūt tu balsi nedzirdi, bet ir ļoti spēcīga vēlēšanās. Un laiks iet, un viņa nemazinās. Dievs arvien stiprāk. Un tad tu saki, es padodos, Dievs. Es padodos tavai balsi. Es saprotu, ka tas esi tu. Un tādā veidā ir manā dzīvē bijis. Bet es vienmēr pārbaudu. Es pārbaudu ar iekšējo to balsi. Tātad, ko tu man Dievs saka, naktīs treiz. Es pamostos un pret pat manu gribu, bet iet domas. Iet piemēri, iet pat līdzības kaut kāds uz kaut kādu situāciju. Es jau vakarā biju sadomājis, un ah būs. Un man pēc cilvēces kā liek, ka tā vajag rītu, bet naktī Dievs saka, ne tā, vēl nav laiks. Un es tā mācos Dievu balsi dzirdēt, jo es ļoti gribu to dzirdēt, tāpēc, ka man vajag piepildīt 100% Dievu gribu. Man būs jāstājas viņu priekšā, man būs jādod atskaita par šo zemes dzīvi. Ko es biju miesā darījis? Es to biju darījis. Vai tomēr Dievs bija darījis caur manu miesu? Jo, ja es kļuvu par miesu, lai darītu to, nevis, ko viņš grib, bet to, ko tēvs grib. Un tāds arī ir mūsu mērķis. Un tāpēc pats galvenais, kas ir mūsu dzīvē šodien, Dāvid, pat ne precības. Jā, pat ne tur darbs, naudas apelnīt, pat ne jautājums vakcinēties vai nevakcinēties. Kaut gan daudzus jau piespiedz šis jautājums. Un viņi negrib, bet darbs, bet kredīts. Tas ir tomēr Dieva balss dzirdēšana, jo tad, kad tu zināsi Dieva balss, tev nebaidzas mācītāji, tad to man darīt vai to man nedarīt, ko tev Dievs ir pateicis. Nu, bet tu man pasaki, tas ir vieglāk, ar Dievu grūti ir. Bet paga, tad tu liec cilvēku augstāk par Dievu, kaut kas nav kārtībā. Tu negribi riskēt, tu baidies uzņemties atbildību. Bet Dievs tā arī mūs vada uz visu. Kāpēc tev tik grūti dzīvē? Kāpēc tev nav vairs padomu, tu nezini, ko vairs darīt? Tāpēc, ka Dievs tevi tādās apstākļos ir nolicis, lai tev nepalīdzētu neviens, kā tikai viņš pats. Un lai tu tādās apstākļos iemācītos dzirdēt Dievu balsi. Lai tu sauktu pēc tā, lai tu gavētu, lai tu raudātu. Nevis par kaut kādām zemišķajām lietām, bet tieši par Dieva balsi dzirdēšanu. Tevi. Un arī Habakuka grāmatā, 2. Nodaļā, 1. Pantā ir teiks, es nostāšos savā sarga vietā, es turēšos stingri savā sargu tornī, un es novērošu un pārbaudīšu, kā izlūks, ko viņš man sacīs, un kādu atbildi dos uz manu sūdzību. Tad te runāts par nakti. Sarga tornis. Cilvēks atrodas viens. Klusums. Kaut kur putniņi dzied. Cilvēkam nekur nav jāsteidzās. Nakts. Viņam nekur nav jāsteidzās. Viņam neviens tagad nezvanīs. Viņš ir pilnībā nomierinājies. Un tas ir tieši tas laiks, kā Dievs Samuēlam runāja, kā Jēzus gāja uz kalnu naktī un visu laiku pavadīja nakts lūkšanā. Un pēc tam no rīta gāja un izvēlēja mācekļus. Tas nozīmē, ka jābūt sirdī mieram, ir jābūt kambarī, aizslēgtajām durvīm Bībelē teiks, tas nozīmē aizslēdz visas durvis pret citām domām. Tev raujās iekšā visādas domas, balses, cilvēku, ko tev ir teikuši, aizver durvis pret visu. Tikai tu paliec tanī kambarī un Dievs, tātad intīmās attiecības. Un tas ir tas laiks, kad Dievs var runāt uz tevi, tāpēc, ka tavā sirdī nav steigas un tavā sirdī ir miers. Ja tu kaut kur ļoti skrieni, ja tu steidzies, ja tev nav laika uz mierīgu lūkšanu, diez vai, ka Dievs uz tevi runās. Tev jānomierinās ir. Tev ir jānoslēdzās, tev jāiesēdās mašīnā un ir jāizbrauc kaut kur uz kādu šoseju, varbūt uz kaut kādu mežu, jāieslēdz tālrunis un vienkārši jāpavada pusstundu, varbūt stunda. Cik tev Dievs dos laika lūkšanā? Un noteikti Dievs uzrunās tevi. Ja tu esi svētā gara kristīs, lūdz mēlēs. Un tad pēkšņi, ka lūks mēlēs, tev radīsies kaut kādas bildes prātā. Tev kaut kādas domas nāks ļoti virsū. Varbūt tieši arī svētais gars būs tas, par ko viņš arī lūks par šo te problēmu. Tāpēc mums ir dots tāda svētība. Tas nevajag to ignorēt. Tā ir Dieva balss uz tevi runā. Viņi var runāt tādās tā kā tēlos. Tev tagad ir problēma, bet kaut kāda tēla parādās. Un iespējams, ka tas ir tāpēc, ka svētais gars tev rāda, un viņš arī par to aizlūdz.
bet ir jābūt pilnīgajam sirdsmieram. Bet citreiz, jo mums tas sirdsmieris varbūt nemierīgs, tāpēc, ka mums jāpieņem lēmums līdz rītdienai. Vai Dievs arī tā var atbildēt uzreiz dienas laikā, prasam, mēs steidzamies, mums vajag dot atbildi tur darba sfērā, mājas darba vai braukt zārzemēm, vai tomēr mums jāsaka, nē, man vajag 5 dienas, vai tomēr mēs varam uz rītdienu arī Dievs var dot atbildi uzreiz. Nu, Dievs redz to stāvo, kādā mēs esam, un viņš var dot tev žēlistību, ka tomēr visā tanī, ka tev uznācis drebulis un pārdzīvojums, nu, bet tu eji un tu saproti, ka tev vajag vairāk laika lūkšanai. Nu, tas nozīmē, ka jau ne 15 minūtes, bet jau varbūt stunda, varbūt vairāk laika, lai tu var nomierināties. Nu, ir ilgāks laiks jāpat vienkārši lūkšanā. Tas nav nozīmē, ka 5 dienas vai diennakts ir palikusi. Dievs palīdzēs tev tanī stundās pieņemt pareizu lēmumu. Tāpēc, ka tu pavadīji to laiku tagad vairāk lūkšanā. Un viss, tu viņu vairāk meklē, tu centies tieši fokusēties uz viņa, uz tā, ko viņš tagad tev runā sirdī. Jo tu negribi kļūdīties, tu uzdevi viņam konkrēti jautājumu. Un Dievs atbild, viņš jau redz visus tos apstākļus, kuros tu atrodies. Pilnīgi piekrītu, ka ja mēs atdirdam Dievu, tad es teikšu, nepabaidīšos teikt, mēs nekad nekļūdīsimies. Tu pats esi gaistam cauri. Jā, un, bet reizēm mums tomēr sanāk, ka tā miesa, kā runājām, lai cits, tas bija šī ātrāk skriem par mums un mums gribas. Un reizēm pat neloģiski liekas, ka vai tiešām Dievs tā, bet kad Dievam jau tas gala rezultāts visam. Tāpēc jums arī novēlu katram dzirdēt Dieva balsi un rīkoties pēc viņa balsi, un jūs jau būsiet uzvarētāji. Lai jūs Dievs bagātīgi svētī. Amen. Pievienojies Solis TV WhatsApp grupai. Sūt SMS vārdu iedvesma uz numuru 25452246. Pēc pievienošanas saņems jaunākās iedvesmas un raidījumus katru darba dienu. Paldies par uzmanību. Visu labu!